tev kabatā ir 20 latu, tu dodies uz lielveikalu un nopērc preces par visu naudu. Pēc gada tu atkal dodies uz to pašu veikalu un tev kabatā atkal ir 20 latu, taču tagad tu par to pašu naudu var nopirkt mazāk preču, jo tās kļuvušas dārgākas. Inflāciju var izraisīt pārāk liels naudas daudzums apgrozībā. Cilvēki ir gatavi maksāt augstāku cenu, jo viņiem ir nauda. Pagājušajā gadā inflācija būtiski ietekmēja pārtikas cenu pieaugums pasaulē. Tas motivēja Latvijas ražotājus lielāku produkcijas daļu eksportēt, līdz ar to vietējā tirgu piedāvājums samazinājās un cenas pieauga. Inflācija ietekmē arī nodokļu palielināšana. Lai spētu maksāt lielākus nodokļus, ražotāji un tirgotāji palielina preču un pakalpojumu cenas. Lai nodrošinātu ekonomisko stabilitāti, valstis cenšas ierobežot inflāciju.